Re, viss ēters ir te! Bet par kādiem koncertiem, kas gaidām vasarā, un turklāt izretināti pa visu vasaru, nedaudz jūnijā, nedaudz augustā, un par grupu, par ko mēs esam kādreiz varbūt fanojuši, bet ilgi neesam redzējuši, The Hobos un Ralfs Eilants, viņi ir savienojušies, un šorīt ir pie mums. Labrīt! Ilze, vārds tev! Labrīt, kolēģi! Jā, šorīt pie mums televīzijā ir ieradusies grupa The Hobos un arī Ralfs Eilants. Kādu brīdi jums bija radošā pauze, bet kas tad jūs ir mudinājis atsākt un cik ilgi šī pauze ir bijusi? Faktiski pauze bija kādas 6 gadus, varētu teikt tā, ne? Katru bija 6 gadus. Kas mums pamudināja spēlēt gribēšanu, teiksim tā. Un kas jūs apvienoja kopā? Mēs jau ilgāk laiku bijām koķitējuši savstarpēji ar Hobosiem, un tad tas nekādīgi tā līdz galam nesanāca, bet tad pavisam nesen vienojāmies apvienoties. Un te es vēlos arī teikt skatītājiem, ka es neesmu The Hobos jaunais dalībnieks nekādā gadījumā, jo projām The Hobos solists ir Ūdrītis, šī ir mūziķa apvienība The Hobos un Ralfs Eilants. Un cik viegli tad jums bija kopā sastrādāties? Nu, es teiktu, ka diezgan viegli patiesībā, jo... Viņi spēlēt māku, es dziedāt arī māku. Esam to vairākus gadus darījuši, un ja divi, kuri māku satiekās, nu tad sanāk. Jā. Sanāk labi. Mēs zinām, ka pavisam drīz būs 3 koncerti. Kad, kur un tie notiks, un ko skatītāji varēs dzirdēt? Jā, jau 11. jūnijā mēs esam Liepājā, tālāk mēs esam 5. augustā Rīgā un 27. ja nemaldos augustā mēs esam arī Cēsīs. Koncertos varēs dzirdēt The Hobos labākos skaņdarbus, kurus ir iecienījuši jau viņu klausītāji, kā arī pāris jaunu skaņdarbu, tai skaitā arī tas, ko mēs prezentēsim šodien. Kas ir Ūdrīša mūzikas un tekstā darbs Sober Sky. Un par ko ir šī te jaunā dziesma? Nu, par ko ir šī jaunā dziesma? Par to, ka mēs tādi tā kā apduluši, nu, īstenībā pa visiem šiem laikiem sanāk. Viņi ļoti tematiski sakrīt kopā ar visu, kas pēdējos gados ir noticis, ka mēs, lai arī skaidrs debesis ir, mēs tādi apduluši staigājam apkārt un nesaprotam, kas īsti brīžiem notiek. Es domāju, ka visi ir nocietušies, lai dzirdētu šo skaņdarbu. Nu tad klausāmies! It's all right to feel all right. Why not? Sometimes I feel a little higher, and it's good to be in a beautiful mood. Why not? 'Cause that's the should be when we're not thinking, we're not thinking. Dirty little paranoia, too much sunlight, too many people around you, and we're not thinking, yes, we're not thinking. When I'm walking like intoxicated under the sober sky. Under the sober sky away.
Paldies, ka ieradāties un gaidām ar nepacietību jūsu koncertus.